Latvijā situācija ir krietni briesmīgāka nekā līdz šim varēja domāt. Nesen Lietuvas armijas pārstāvis paziņoja, ka Latvija vismaz austrumu virzienā ir tas visvājākais posms NATO aizsardzībā un ka Latvijā aizsardzība ir sliktā stāvoklī. Viņš tur izteicās par dzeloņu stiepļu trūkumu, ka tur robeža nav sakārtota un tā tālāk, bet viņš arī ļoti akcentēja, ka ir ļoti liela neintegrēta iedzīvotāju kopiena. Un šai kontekstā es aicinu norādīt uz izglītības ministrijas raizē, jo viņi vēlas 3 gadu laikā pāriet mazākumu tautību skolās uz mācībām latviešu valodā. Pedagogiem šajās skolās būs jāmāk vienkārši normāli runāt latviešu valodā. Un gan Latgalē, gan Rīgā ir jau milzīgas problēmas. Jo daudzi skolotāji pamet darbu un vakances aizpildīt ļoti sarežģīti. Par spīti tam, ka no 1. septembra šogad uz mācībām latviešu valodā pāries tikai 1., 4. un 7. klases skolā. Kaut gan, cik nojaušams, protams, kaut kāda daļa mācību varbūt vēl notiks, tai mazākuma tautību valodā, bet skolotājiem vienkārši būs jāmāk normāli runāt latviešu valodā, un daudziem tas nav iespējams. Un šeit rodas jautājums, kā 30 gadus pēc neatkarības atjaunošanas Latvijā vispār pastāv milzīga kvantitāte ar tādiem skolotājiem, jo skolotājs taču ir tāds gudrs cilvēks, viņš ir izglītības cilvēks, pedagogam vajag augstāko izglītību. Tad pirmkārt, kas pa bardagu notiek valstī, ka šādas personas tiek izglītotas? Kur viņas vispār rodas? Jā? Un no otras puses arī tas ir skarbi, ka pedagogi, no kuriem es pieņemu lielākā daļa, būs virs 30 gadiem veci šajos 30 gados dzīvojot Latviju. Šie pedagogi nav spējuši iemācīties normālu latviešu valodu. Tātad pat intelektuāli, augstāk vērtējami cilvēki nav spējuši tikt galā ar kaut ko tādu, un te arī nevar īsti runāt par kaut kādām garīgām atpalicībām, vai kaut kādu izolētu vidi, jo, pedagogam reizi jāsasdarbojas arī ar izglītības ministriju, jāsako līdz kaut kādam mācību plānam. Tas nav tā, kā nezinu, kaut kāda tur slaucēja zilupai, kura tur ar govīm pa šķūni ņemas, un viņai nav tā saskarsme. Ar valsts institūcijām, ar viņu viens tā baigi latviešu valodā nekomunicē, viņi dzīvo tur tādā vidē un viss, jo... Ja? Kaut kā tā situācija ir ielaista, un šai vietā es, protams, vainoju iepriekšējās valdības, jo šī problēma ir ilgu gadu laikā ielaista. Labi, ka tagad kaut kā tiek stūrēts pretī, bet šai pretī stūrēšanai vajadzēja karu Ukrainā, vajadzēja milzīgas sankcijas pret Krieviju no internacionālās kopienas. Vajadzēja internacionālu spiedienu, lai beidzot kaut kas sāktu notikt. Ja tas nebūtu, Krievija dzīvotu tā mierīgi un nevienam neuzbruktu, tad diez vai kaut kas pie šīm problēmām tiktu darīts. Par spīti tam, ka pat tāda it kā izteikti Latviska partija kā Nacionāla apvienība ilgu gadu garumā ir bijusi pie varas. Kaut kā galīgi nesmuk sanāktās. Un ja skolotājiem ir tādas problēmas, kā tad būs ar tiem mazāk izglītotajiem? Kā tad būs ar tiem,
kuriem nav jāizteno kaut kādu izglītības ministrijas izglītības plānu. Nu, dabīgi, ka tur situācija vēl būs pulka, pulka, pulka bēdīgāka. Tā kā, nu, integrācija nopietnai sabiedrības daļai ir tiešām zem katras kritikas. Savādāk to nevar nosaukt. Un, nu, kaut kā jau Latvijas sabiedrība kopā to gribēja, jo viņi balsoja par tādiem politiskiem spēkiem, kuri šīs lietas ilgstoši arī ielaida. Nebūtu jau tā, ka iepriekš tās mazākuma tautības skolas būtu bijušas tādā pilnīgākā miglā, un pilnīgi neviens nebūtu varējis zināt, kas tur notiek, kā tur pedagogi runā, kādas ir viņu valodas prasmes. To varēja noskaidrot pirms 30 gadiem, pirms 20 gadiem, pirms 10 gadiem. To informāciju varēja iegūt, bet nu, izglītības ministrija gulēja. Tagad viņa tā lēnām, lēnām sāk pamosties, saka, ui, problēmas ir milzīgi lielas. Tur jau vajadzēja konsekventi sākt pie skolotāju izglītības. Ja skolotāji laikus jau būtu tikuši izglītoti, tā ka viņi, nu, spēja normāli komunicēt latviešu valodā, tad tā problēma tagad būtu krietni, krietni mazāka. Un ja būtu iepriekš bijuši šādi kaut kādi valodas testi, tad nebūtu tagad pēkšņi tāda milzīga problēma, ka trūkst simtiem skolotāju, ka dažas lauku skolas pat ir Latgalē jātaisa ciet. Tik traki nebūtu, ja jau laikus tiktu tam visam pretī stūrēts. Bet tas netika darīts. Un šai situācijā vēl ir izskanējis viedoklis šodien LTV panorāmā, ka nu, valsts valodas centrs gana daudzu skolotājus nemaz nav pārbaudījis. Gana daudzi skolotāji, kurus it kā vajadzētu pārbaudīt, viņi vienkārši nepārbauda. Un tad pār visu šo stāstu, protams, vēl karājas korupcijas ēna. Jo, nu, ir bijuši Latvijas vēsturē pēdējo 30 gadu laikā gana varianti, kur ar mazliet pazīšanos, ar mazliet kontaktiem, ar mazliet gatavību dot kukuli, ir iespējams izšļukt cauri tām valsts valoda centra kontroli. Tā iestāde strādā tā reizēm nepārāk tīri. Ir bijuši dažādi skandāli. Kā piemēram, atcerēsimies Latvijas policijas pārstāvi, Latvijas valsts policijas pārstāvi, kurā nu, latviešu valodu nesaprata, kurā nerunāja to. Arī kaut kas tāds ir bijis. Par šīm problēmām varēja zināt jau iepriekš. Nu labi, policijā tā problēma visticamāk ir cik ne cik atrisināta, bet izglītības jomā tā problēma tikai tagad tiek risināta ļoti lēniem soļiem. Un nu, gana daudz cilvēki ir izgājuši caur šo izglītības sistēmu. Viņi jau pabeiguši skolu, viņi jau ir izmācījušies pie šādiem pedagogiem, un viņi ir daļa no mūsu sabiedrības. Un tāpēc tā Lietuvas armijas pārstāvju kritika ir, manuprāt, absolūti pamatota. Paldies, ka klausījāties.